Šoreiz starp rindām ir ielikuši vairāk personāži, ar kuriem sākam. Tātad Rodions Kuruts, Latvijas basketbolists, Bruklinā, Hjūstonā, nākamā pietura Milwaukee. Milwaukee, starp citu, latviešiem ir labi veicies, kādā izpratnē. Tādā, ka mēs tur esam lielās egles gāzuši pirms desmitiem gadu. Un latvieši tur ir daudz, attiecīgi tā fanu kopa, kas pavadīs Rodionu Kurucu, atrodies viņam Milwaukee Bucks sastāvā. Nodrošinās sajūta, ka viņš ir tā kā mājās, bet jātiek pie spēles laika. Vai viņš to izdarīs? Pirmkārt, savainojumi, tad jāsārstē sevi, novēlam veselību Rodionam. Nākamais, šie ir NBA pretendenti uz lielajiem godiem. Milwaukee Bucks pagājušajā gadā izgāzās kā viena no favorītiem regulārajā čempionātā. Nu, regulārās čempionāts paši atceraties, kāds tas izskatījās, bet, nu labi, caur burbuļiem un šampūniem tam līdzīgi, nu, tur tā bija, ka sarūknējums palika. Tātad šoreiz viņi negrib atkārtot kļūdas. Un tas nozīmē, ka Rodions ir nonācis komandā. Viņš jau bija komandā Bruklinā, kas ir viena no favorītiem. Tagad atkal viņš ir nonācis komandā, kas ir viena no favorītiem uz pašiem augstākajiem godiem. Šis ir viņa līguma trešais gads. Līgums paredz arī ceturto gadu, bet tā ir komandas izvēle. 1,8 miljonu. Tas ir labs cipars, lai viņu paturētu arī uz vēl vienu sezonu kā komandas izvēli Milwaukee Bucks sastāvā. Brīvā cīkstone Anastasija Grigorjeva ir nodrošinājusi sev dalību Tokijas olimpiskajās spēlēs. Spēles runā, ka notiks, to vēl redzēsim. Skatītāji no ārzemēm tur nebūs, tas jau tagad ir skaidrs. Bet atgriežoties pie Grigorjevas, sarežģīta izspēles kārtība, lai nokļūtu līdz olimpiskajām spēlēm. Jābūt labā sportiskā formā. Nu, šo sporta veidu var baudīt visvairāk tad, kad tu lasi atskaiti par notikušo, jo teiksim tā, video formāts, lai kā tur nebūtu ar meitenēm, nu, brīvā cīņa, paiksmāki, nu, tur nekas nav tā skaists. Labi. Biatlonists Sanita Buliņa, jā, mums bez baibas Bendiks ir vēl viens uzvārds, kurš pagājušā nedēļā uzspīdēja pasaules kausa apritē. Biatlonis Sanita Buliņa sprintā pasaules kausa pēdējā posmā pārsteidz ar 32. vietu. Tas ir ļoti labs rezultāts. Nu, kas tad notika? Ļoti vienkārši. Biatlonā ir ļoti vienkārši. Ja tu šaubi bez kļūdām, viss ir kārtībā. Attiecīgi, Sanita šaubi bez kļūdām, 32. vieta. Vēl pavasarī jāapstrādā ar kājiņām, lai varētu soli ātrāk dabūt. Un viss notiek. Nu, un tad pie tēmām, kas tagad nepāries kādu laiku. Tātad galvenais pretendents, kas varētu trenēt vīriešu basketbolu izlasi. Mēs meklējam cilvēkus, sakam, tam vajadzētu būt ārzemniekam, bet tajā pašā laikā noliekam viņam blakus kādu no mūsēm, piemēram, konkrēti Jāni Gailīti no VF, kurš arī ir, tā kā ir iesniedzis iesniegumu vai arī savu prezentāciju. Treneru komisija ir noskatījusies šos te pretendentus un tagad izvirzījies priekšplānā ir Luka Banki no Itālijas. Labs treneris ir pa klubiem lēkājis, nu, parādījis sev ar ļoti veiksmīgi. Tātad roka piešauta, kas mējies tagad jau katrā komandā ir jābūt vismaz vienam Lukam. Un kāpēc tā nebūtu Latvijas izlase? Nu, ja runājam kaut vai par treneri, bet vārdam Luka ir nozīme un par to mazliet vēlāk. Basketbolisti bija pirmie, kas ārzem treneri mēģināja. Nav tā, ka mēs ar šo tagad kaut ko sākam. Ja, bet kā beidzās, mēs atceramies Dormeja un Matreča paudze, ja, tad tie tur, nu, šo treneri vienkārši sadedzināja, izspļāva un tam līdzīgi. Bet ārzemes speciālists pie Latvijas izlases, nu, hokejs, tā kā ar pluszīmi mēs sakam, futene, nu, tā kā nekā. Ja, sekams ir dažādas, bet nevienmēr labs treneris ir vajadzīgs. Un vispār jau vārdam vai vārdkopai labs treneris ir tāda, nu, tāda dīvaina piegarša, jo kas ir labs treneris? Ne visos gadījumos labs treneris, nu, teiksim, tāds, kurš kaut ko saprot no sporta vien, kas zīmē schēmas, palien apakšā zem pretinieku, ja, atnes panākumu komandai. Un varbūt arī absolūta viduvējība un komandā ir līderis. Komandā ir līderis, kas visu to nosaka. Ja. Mums ir ļoti spils gadījums ar Rīgas Dinamo, ar Šupleru, tad, kad Rīgas Dinamo pievienāja Sozoliņš, jo līdz
tai dienai vai līdz tam vakaram, kad Ozoliņš vēl nebija aizvadījis nevienu spēli, Šupalēram likās, ka jāraksta ir atlūgums. Jā. Nu, viņš tik vārkas bija tajā brīdī. Bet ienāk Ozoliņš, un viņš saprot, jā, ka viņš komandu izmainīt nevar, bet šis konkrētais spēlētājs, kas parādījies, var. Nu tad netraucē. Jā. Un arī tā ir laba. Vai teiksim tā, nu, trenera kvalitāte, neteiksim, labs treneris. Vienkārši, nu, treneris zina savu vietu. Jā. Un vai tāds būs Luka Banki? Kas notiks ar basketbolu? Nu, svarīgi jau ir spēlētāji, vai ne? Svarīgi spēlētāji. Un vai tie būs? Kaut kādi jau vienmēr būs. Bet mums jau pierreizes arī jāpadomā ir par vakcināciju. Un ko nozīmē vakcinācija Lukas sakarā? Tas nozīmē, ka vismaz vienam spēlētājam, un tas ir Kristaps Porziņš, vajadzēs vakcinēties pret vārdu Luka. Vārds Luka šobrīd saistībā Kristaps Porziņš. Es domāju, ka ir diezgan neviennozīmīgs. Un stāsts ir par šī brīža Dallas Mavericks kārtību, kādā notiek viss. Pagājušajā nedēļā Dallas Mavericks īpašnieks ir pateicis, ka nē, KP, tātad Kristaps Porziņš, mainīts netiks, pārdots netiks, nē. Nu, kā mēs zinām, tie ir lielākie meli, kas ir dzirdēt, jo profesionālajā sportā maina visu, kas ir iespējams. Maina visu, ne tikai krekliņas, bet spēlētājs vēl jo vairāk. Un šajā ziņā, es domāju, ka garantijas nav nekādas, jo arī apstākļi, kāda KP šobrīd veidojās šajā klubā, ir ļoti interesanti. Organizācija šobrīd ir pilnībā nodota Lukas rokās, un viņi gaida vasaru, lai varētu parakstīt ar Luku lielo līgumu. Attiecīgi spēlētājs arī šo izmanto. Viņš to pats ļoti labi saprot, bet vēl trakāk, ka pagājušajā nedēļā, piemēram, pirms vienas no spēlēm, parādījās plakāts, ko taisa pats klubs. Atnācu, ieraudzīju, paņemšu. Ja? Un tur Cēzara, Laura Vainaks virs Lukas galvas un tam līdzīgi. Nu, komandu spēlēs izcelt vienu tādu personību ir ārkārtīgi tiksim tā, nu, skumji. Ja? Un tas nozīmē, ka šobrīd organizācija ļoti atklāti dar visu, lai pateikt, ka tā ir Lukas Dončiča komanda. Protams, visiem pāriem varētu būt arī nu, tieksim, pārdomu šajā sakarā. Un kur nu vēl tādām džekām kā KP, kurš nu, arī ir uz laukumu nonācis un saņēmis savu lielo kontraktu nevis tāpēc, ka viņš ir garš, nevis tāpēc, ka viņš ir no Liepājas vai kādreiz spēlējis Ņujorkā. Nē, viņš ir labs spēlētājs. Attiecīgi, līgā, kurā individuālās prasmes tiek ļoti augsti vērtētas, tādam kā KP šobrīd atrasties blakus no vienām konkrētām spēlētājiem, kurš, nu, ko grib to dara. Un tā ir, tur nav nekāda greizsirdība, tā kā, nu, man kā latvietim varētu būt greizsirdība. Nu, ko tas Luka tur izpildās? Bet viņš vienkārši izpildās. Viņš izpildītos jebkurā gadījumā un viņu visādā ziņā veicina. Un otrs, kas ir blakus, nu, tas pie varēšanas netiek. Attiecīgi, viņš pats nevar neko izkārtot, KP, ja ir bez bumbas, tad ir bez bumbas. Nu, viņam nav tāda priekšrocība, ka viņš varētu, piemēram, nu, savākt bumbu un teikt, nu, paskatīšos, ko tagad darīšu. Ja? Nu, tā nav. Attiecīgi, apstākļi tādi, kā ir. Labā ziņa, ka tie pāriet, agrāk vai vēlāk līguma beidzas, agrāk vai vēlāk ir kaut kādi apstākļi, kuros arī organizācija, tad, kad viņi būs iepakojusi Lukam nākamo līgumu, viņi teiks, nu, okay, nu, tagad paskatamies, nu, kā mēs varam šo komforta zonu mazliet pamainīt. Vai ne? Tas, ka tas ir diskomforts, nu, to jau redz. Ja? To jau redz. Ne, jo jūs ņemat komandā KP, zinot to, kā viņš spēlē, un atstājat viņu apmēram, nu tā, nu, ko tam mēs varam? Nu, ko tam mēs varam? Tā tagad izskatās. Nu, ko tam mēs? Nu, Luka jau spēlē. Ja? Nu, tur kombinācija tur nav, mēs taču visu redzam. Kombinācija ir tas, kā saprot basketbolu Luka. Tā ir Dallas Mavericks šī brīža kombinācija. No latviešu pozīcijiem raugoties stulbi. Bet, nu, kurš teica, ka ir viegli pelnīt miljonus? Neviens. Ja? Līdz ar to Kristaps pacietīgs. Gan jau mēs saldējam, vēl ēdīsim kopā, visi kopā, arī ar tavām spējām laukumā. Hokeja drūdzīgi gaidot vai hokeja drūdzi pārdzīvojot, joprojām paliekam pie pasaules čempionāta stāsta. Startautiskā hokeja federācijas vadošie cilvēki pagājušajā nedēļā bija Maskavā, veidot tā, ka tādu slēgto klubiņu tur Treķaku izmeta no padomas, bet neizmeta, tāpēc, ka ir sankcijas, tāpēc, ka sankcijas startautiskās pārēdzes, ka nedrīkst atrasties startautiskās organizācijās vadošos postaņos kaut kādi krievi, un tā kā Treķeks ir krievs, tad viņam palūdz, nu, noejam malā no IHF padomas, ja viņš pagāja maliņā. Līgums, starp citu, ar Latvijas hokeja federāciju joprojām nav pārrakstīts,
par pasaules hokeja čempionātu rīkošanu. Tas ir tas vecais līgums, kas šobrīd ir spēkā, tad, kad mēs rīkojam vienu grupu un attiecīgi viss no tā izrietošais. Bet šobrīd mēs jau rīkojam visu čempionātu. Attiecīgi droši vien, ka IHF skatās un saka, nu jūs tur rīkojat, ja, par naudu. Nu, gan jau jūs tiksiet galvā. Nu, tā tagad izskatās. Jā, un starp citu naudu mēs dodam pasaules hokeja čempionātam naudu. Valdība dod, nu kā, nu valdība. Nu, tā ir Latvija, Latvijas uzņēmēji. Tātad nevis valdība. Starptautiskās federācijas kongress notiks pasaules čempionāta laikā. Ir paredzēti 120 viesi, 6 dienas viņi tusēs. Viņa būs Daugavas lielā viesnīca, tā ir jau norezervēta. Nu, mēs paši saprotam, kāda ir apstākļa šobrīd. Vai viesnīcas ir pārpildītas? Nu, jā, nu, paskatieties, paguglējiet, aizsūtiet kādu pieprasījumu kādai viesnīcai, kā tur ir ar numuriņiem, ir aizņemt uz vasaru vai nav, vai uz vasaras sākumu. Nu, protams, ka nav, bet nu, nekas, tas ļauj mūsējiem tomēr būt gan radošiem. Un tagad ir ietāmēts tā, ka, lai paņemt naudiņu no valdības, ja, tad nu, kongress ir jārīko. Latvija par to visu maksā. Latvija ir ietāmējusi, ka 155 eiro maksās viens numuriņš vienam cilvēkam dienā. Jā, nevis uz 6 dienām, bet dienā 155 eiro. Nu, nav slikti. Normāli. Normāli. Nav dzirdēts, ka Kalvītis vai Kozjols ir kaulējies par šo cenu. Jā, viņi nav teikuši, ka nu, mēs nosiktām šo cenu. Bija 500 eiro līdz 155. Jā, nu, kad droši vien kā 155 bija standarta numuriņš, tā šie paņēma. Jā, šajos laikos, ka var kaulēties. Nu, bet ja tā nav viņu nauda, kāpēc kaulēties? Kāds taču iedod to naudu, vai ne? Viņi jau paši to tā kā nenopelna. Attiecīgi viesnīcas izmaksas IHF kongresa delegātiem apaļi skaitļi 111,600 eiro. Savukārt pie tām izmaksām, kas saistās ar Daugavas ledus hali, kas tur tiek veidota un ņemās tur cilvēku un tamlīdzīgi, es jau atvainojos iepriekš Edgaram Severam, jo viņš, teiksim, tā ļoti principiāli pieskata visu šīs tāmas. Un tur ir tā, ka tie borti, iepriekš reizes teica, ka borti un apmals tā kā varētu nebūt pasūtīts, kas pa mūru. Nē, borti un apmals ir, Bet ir citas lietas, kas tur tiek šobrīd veidotas. Un pēc visa tas, kas izskatās tāmē šobrīd, ir skaidrs, ka Latvijas hokeja federācija šobrīd uz pasaules čempionātu rēķina taisa savu centrālo ofisu nākotnes vārdā. Tātad noteikti viņi no prizmas pārcelsies uz Daugavas ledus hali, pēc čempionāta. Tas viss tur tā kā turpinās attīstīties un tieši tāpēc ir ārkārtīgi jauki izlasīt, ka, piemēram, lielā ģērtuve ja, tiks apmēbelēta par 60 tūkstošiem. Par 60 tūkstošiem. Ģērtuve. Hokeja ģērtuve par 60 tūkstošiem. Un treneriem arī ģērtuve tiks apmēbelēta par 12 tūkstošiem. Ja, atsevišķi. Arī lielā treneru ģērtuve. Pasvītroja nākotnes vārdā. Nu, tā tad Latvijas hokeja federācija kaļa dzelzi, jeb kaļa dzelzi, kas izskatās pēc pasaules čempionāta. Tad kāpēc neiekārtot uz pasaules čempionāta rēķina savu nākotnes galveno mītni? Ja? Un tur pārcelsies Latvijas hokeja federācijas vadība. Nebrīnīšos, ka tur kādā brīdī arī Rīgas Dinamo pārcelsies. Nu, tas ir normāli pie tiem apsākļiem, kā vienkārši cilvēki pārliek naudu no vienas kabatas otrā, un tā nekad nav viņa nauda, viņa ar citu naudu diezgan labi tie galā. Un tad ir virsraksts par komandas sportspēļu halli. Komandas sportspēļu halli cels Rīgā. Pagājušajā nedēļā valdība piešķīra tam 13,65 miljonus. Tas ir plānots tur, kur Krišāņu Barona iela, blakus Daugavas sportnamam. Tāds pagalms tur ir. Adrese ir forša. Krišāņu Barona ielā 99C. Kāpēc C? Nu, ne tāpēc, ka ģenerālsekretārs ir Ciprus, Latvijas basketbola savienība. Ne tāpēc. Bet tur būs 3000 skatītāju vietas. Un Kaspars Ciprus, ko pieminēja, viņš citēju saka. Esam ļoti pateicīgi Saeimas sporta apakškomisijas vadītājiem Sandim Riekstiņam, Rīgas domas priekšsēdētājai Vienēcē Lindai Ozalai un Saeimas deputātam Gatim Eglītim, nu, viss no JKP starp citu, par aktīvo iesaist, kā arī izglītības un zinātnes ministrijā un visiem valdības koalīcijas partiju deputātiem un ministriem, kuri atbalstījuši mūsu ieceres īstenošanu. Tagad ceram uz turpmāk produktīvu sadarbību ar Rīgas domas institucijām. Nu, klausies, Kaspar, nu, tev jāsaka, paldies ir uzņēmējiem. Jo ko tad politiķi izdara? Politiķi tikai nobalso, dalām šo naudu tā. Uzņēmēji samet šo naudiņu, lai kādreiz varētu tur būt
multifunkcionāla hala, kas ir vajadzīga. 3000 skaitāja vietas, tas ir ļoti saprātīgs lēmums. Tas, ka jūs projektu tur esat paši sazīmējuši un apmaksājuši, arī ir ļoti labi. Tas, ka jūs sakat, ka jūs pastrādājāt sponsoru piesaistē. Nu, ja mēs par sponsoriem saucam Latvijas valsts uzņēmējs, kas nav maksā nodokļus, tad jā, jūs to esat izdarījuši. Esat sameklējuši politiķus, kas šobrīd ir nobalsojuši par. Bet, nu, teikt viņiem paldies, kāpēc? Viņiem tas ir jādara. Viņiem arī ir jāizsver, cik tas ir saimniecis, cik tas nav, ko tad viņi tādi ir izdarījuši. Ja, paņēmuši Excel tabulu, lineāli un pārdalījuši kaut ko. Ja, tāpēc pirms mēs sakam kaut kam paldies, nu tā pasaule tik žēlīgi ir iekārtota, ka tiem politiņiem it kā jāsaka paldies, bet padomājam, kurš to naudu viņiem tur priekšā noliek. Ja, tie ir Latvijas uzņēmēji. Tāpēc Latvijas basketbola savienības vārdā saku paldies Latvijas uzņēmējiem, kur ir sametuši tieši tik daudz, lai politiķi varētu piešķirt 13,65 miljonus multifunkcionālai halei Baronielā 9999C. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk!